Lūk, noņēma. Augsnes virskārta, to melno, kas bija. Ko var redzēt grāvīt, kā nokrities, ko 15 centimetri vismaz ir. Šķiņ vēl te jāpatīra. Būs, kur stāvēs ūdens. Būs viss kārtībā. Skrāviņš strādā. Tur arī palika mazāk ūdens. Vai labi. Tur bija šitas grāvīts pa dziļi, bet nekas tur jau ir dubļiem pilna apakš. Tā kā tā. Mēģināsim pildīt teciet. Reku bedri baigā bija slapjā. Tāds diezgan jāls māls zilais. Būs interesanti, kas sāks tam iecīties. Cīties pa virsi. Saule iekšā, tie viņš varētu te pažūt, bet te nekas nespīd. Nespīd iekšā. Re, kur ir tā bedras vieta, kur bedra bija. Ūdens tekā ārā arvien mazāk, jo viss nosūcies daudz maz. Tur vēl ir ūdens. Tur mežizvedējs braucis pāri. Tur pēc, tāpēc viņš tur aizspiedz ciet to peļķi. Tur viss jau ūdenīte, viņš tur lēnām tecēs ārā. Ka te bija slapši, viss palicis sausāks. Ka mēs te vakar sākām pildīt mazo damperīti veidāt, piepildījām te. Šito nevis piepildījām, bet sākām pildīt, tev vēl vajag kaut 30 centimetri pildīt. Šodien būs lielais dampers, tad jau mēs te būsim piepildījuši. Tā arī te viss būs gatavs, te vēl kaut ko vajag. Buldzers arī būs. Mēs te strādāsim komandiņā. Te vēl tā pamata diezgan mīkšķinī vietā. Redzēs, kā tie ies ar lielladām, tad tagad es tur pielīcinājis esmu, bet mazais izbraukā diezgan liels rīts. Šī līkumā izraka ārā savu slapjo, iebēja pa vidu to. Turienes, kur roka nos to mālu. Diezgan labi turās. Vakar braukājiņš. Kurš saspaidījies tā. Bet mitrs tāpatās, viņš tāds spaidās. Tādiem mēs daudz reizes ne, bet kaut kāds pāris reizes sanācis, kad lielais dampers nevar pabraukt. Spiež iekšā to ceļu un tad šitādiem maziem damperīšiem diviem saved materiālu iekšā. Nav citu varianti. Smilti veduši arī pildījuši granti viņiem.
raiti iet. Liekas, ka lēni, bet tad saskrien 2-3, kad viņi ir, tad diezgan ātri viss tas pasākums notiek. Galvenais, lai ir tāds pateicīgs ceļš, kad ir kaut kāds nobrauktuvs vai paplašinājums, vai var samainīties. Nav jāstāv un jāgaida vienam uz otru, tad diezgan ilgi. Šito es norakšu nost, lai atbrauks lielais dampers, lai jo vairāk vietas, pa kurien braukt, ir mainīta pēda. Te es noņēmu maliņas, ko Guldzers bija atstājis, līdzinot. Tagad mēs ņemam nost to līkumu visu. Kaut kādi 50 centimetriem vidēji bija jāņem nost. Tur ir diezgan labs materiāls, tas mals. Tur sabērtais, tanī vajag forši ciets ir tīk. Dampers te ziemā, ka mēs tam braukāju, dampers te maziņi pēdiņi iespied tikai šī malā. Te iekšā. Būs labi. Vajag var redzēt atšķirības lāņiem. Kāds te ēroknos, tur arī vēl ēroknos, te vienkārši viņiem te tuvāk mazliet. Tā tas process te mums. Mazais zaļais vēl projām. Viņam arī tā kuzava, tā kravas kasti griežās uz sāniem. Viņš uz sāniem, tur arī viņš bēr uz sāniem. Iebrauc vienā mamā un tad bēr uz sāniem. Jeb šitiem māliem vajag grūti viņam izbērt tā, līdzeni. Pēc tam pašam jābrauc pāri. Es tikai aizbraucu vakarā. Vakarā tad izlīdzināju pēc tam. Kad tāds tam mums process. Lūk, lielais dampers arī klāt. Tur notiks kaut kāda bišķi lielāka kustība. Lielajiem riebām.
ir šitais māls. Tā nekā daudz nav viens 15 metru vai ne. Bišķi vairāk sanās te kaut kā 20 centimetru var ir. Tieši uz atpakaļ. Lūk, noņemšu arī. Tā izskatās pamatne. Šitāds augstums jau ir pamatnē plus mīnus. Buldzers tur pielīdzinās. Tā jāsāk darboties būs tur, aiz līkumu. Droši apli pildīsim augšā. Tā šis līkums izturēja. Bišķi te piebērām cieto mālu. Kā buldzers tur darbojās. Tā taisne būs sataisīta, sapildīta. Kakalēni, saka, te saule no rīta ir tur, tad ir pa dienu. Tā kā kāds pāris stundas, 2 varbūt tās ir. Pēc tam jau atkal lieku saule ir tur. Un atkal ir ēni. Un nekas te nežūst forši. Saka, te dabūja bišķi izrakt ārā krustojumi, jo negaidām per vairāk. Tur būs materiāls nobrauktuvēs. Tā, izskatās. Viens posms būs gatavs. Tad te no krustojums jāpiepild un te šitais līkums jāpiepild. Tad jau arī būs viss. Tad mēs ilgsimies studiju. Rīta būs gatavs. Lūk, esam jau atnākuši līdz līkumam ar pilnu pamatnes augstumu. Kad buldzers sāk stumties, to jau lieko ņemšu. Rakšu nost. Sastums. Šeit arī kalniņi, kur bija samests kaut kāds smilšains materiāls bija, tad izmet ārā šeit uz klāt. Tagad reku ieliņi, kur es stāvu, tā kā ir augstāks. Varbūt to arī aizpildīsies tā vieta, ja? Jāpagaida, lai viņš te izstumdi. Taisīs vaļā.
Tā ir bērsim apli. Centimetri jāpilda. Tā pildīsim apli, tad jau piebraukšu tuvāk, parādīšu, kāds ir līmenis. Kur ir baseins tur. Piepildam šo zemo vietu, kur ir truba. Tur baigi mīksts bija. Tāpēc mēs iebēsim šito smilti, izrakt to no tā dziļā grāvi. Lai tur kaut kas paliek mazliet stabilāks, ja nu no šejienes būs. Droši vien, ka būs jāved materiāls no šīs vietas uz apli, lai mēs tur tiktu cauri. Tad piepildījām. Tas materiāls, ko es izmetu no bedres, diezgan foršs. Tur trubas vietā mazliet spiežās iekšā. Bet, kopumā pagaidām iet forši. Lūk, šādi izskatās aplis, atbraukt izlīdzināt. Es tev daudz maz būs, vēl tur bišķi jāpieberi. Tur arī būs viss. Lūk, aplis piebērts. Bišķiņ tur jāpieber un viss. Tad arī viss ir pamatne praktiski gatava, jāpāriet robotu buldzar pāri. Un viss ir gatavs. Varēs līdzināt kaudzes gar malām. Te jau bērs kaut kad smilti un granti, un pēc tam jau tu varēs taisīt apdari. Kā te būs, tad jau redzēs. Kur arī noņemts viss kā vajag. Aizvedām uz apli, sanāca aizvest visu, tur izraku grāvīti. Lai ūdens var tecēt, kā viņam ir jātek no tās caurteks. Pa turienu caur ūdens ņemšanas vietu un tad te apakaļ. Ka te uztaisīšu tagad to nobrauktu, kas tie ir paredzēti. Šitā vietā. Šitā jāber ciet grāvi. Jāizraukt tāds maziņš grāvīts tur, lai tek uz leju. Tagad viss būs kā nākās.
pēdējais lielākais darbs, kas te ir no manas puses. Es taisīšu šito iebrauktu. Vairāk nekas tāds nav jābūvē. Tad tik jāber smilts un grants. Labi, te pieteikti, tad būs jāpiekārto, jāsakārto. Jāsaplīvē. Tālūk izskatās šis te posms. Līdz sabūvēja, tur uztaisīja nobrauktu. Sakārtoja. Tā tad bija grāvis iepriekš, tad bija kalns zenēm. Kas ir gan arī pamatnes līmenī, buldozers piespicēs visu. Un viss. Visiem. Esam ieradušies uz šo ceļu apakaļ pēc neliela pārtraukuma. Un pildīsim smilti. Pildīsim smilti pēc vecās sistēmas ar mietiņiem. Pēc ar mietiņiem un atzīmēm uz tiem, jo šeit GPS ļoti slikti strādā. Tad mēs strādāsim pēc šitās sistēmas. Neko nevar darīt. Buldozers, tāpēc, kad ir aizņemts un nevar buldozers ar robotu šeit atbraukt un sadarīt šo darbu. Tad mēs līdzināšu akvī mietiņš, atzīme. Tā mēs te darbosimies. Tad jau parādīšu procesu, cik mēs tālu tiekam, pa ceļam parādīšu, kā izskatās tur. Nu, lūk, šādas procesas notiek. Tiem, kas nav redzējušo, tā mēs te strādāsim. Damtars vadīs iekšā. Tā mēs iesim uz priekšu. Pildīsim no ceļa sākuma pa posmiem, lai neizbraukātu, cik mālaini tā
ceļa pamatni, lai neizbraukā dampers. Pēdas atkal, tad mēs pildīsim šitā, iesim iekšā, pēc tam bērsim Grants slāni atkal, lai var braukāt. Tā kā tā, nav vieglākais variants, bet tā ir jādara pie šiem apstākļiem. Vieglāk jau ir tad, kad viņš brauca pa klātni man un es nāku ar smilti ārā uz ceļa sākumu. Tā ir vieglāk līdzināt. Bet nu šitā arī tā dažreiz gadās. Lūk, līdz līkumam mēs ticis pirmajam, jā. Tā mums te iet. Tā mēs te strādājam. Tagad būs taisnais posmiņš. Būvēsim to ceļu. Rūk, re, kur ir pirmais krustojums, kur 400 metrs. Te viena taisnība, tad atkal līkums un tad būs 800 metrs. Ja, tur, kur tas lielais grāvis, ja iet iekšā. Bēram smilti virsū. Tā ir viss kaudzē gāsteri. Gāz ārā viss. Garlaicīga darbība. Neteikšu, ka viegli, bet savā ziņā garlaicīgas laika jālīdz. Sako līdz augstumiem. Pagaidām nelīdzina līdz atzīmes mietiņiem. Lampers, kad braukās te, spiež platumā to smilti. Pēc tam, kad bērs Grants, pirms Grants uzpildīšanas, tad uzbērs vajadzīgo platumu. Augstums apmēram ir, bet viņš vajag braukājot spiež sānī, viņi to smilti. Pēc tam nolīdzinās, ka pirms Grants bēršanas nolīdzinās līdz mietiņiem, norūlēs un ka bērs Granti. Tāda sistēma. Kā esam atnākuši ar smilts un Grants slāni. Te tā lielā līkuma, 600 metrā, kad ir caurteka. Tur tanī līkumā ir 800 metrs, un tad pēdējā taisnība paliek. Tur tas lielais grāvis ir iekšā. Droši vien, ka visi atcerās. Tā jāber tālāk būs smilts. Šeit kaut kāds 650 metri ir gatavs ceļš ar abiem slāņiem.
grants līmenis. Smilts ir līdz aplim uzbērta. Re, kur ir bedrīte, baseins. Mēs te ejam uz ceļa beigām. Likām caurtekas. Reku tā caurteka, ko es tur liku viens pats. Ielikām labo caurteku. Viss ir sabērs, es smilti. Tā kā ejam grants slāni līdz aplim, un tad jāpabeidz būs aplis, smilti un granti. Tā mēs te cīnamies.